ir izskanējis pēdējā, ceturtā orķestra programma, bet, protams, nevar jau orķestri satikties un vismaz vienu skandarbīnu nospēlēt kopā. Un tāpēc es aicinu skatos šeit pārējos orķestras visus, kas jau tagad ir nospēlējuši, tātad Līgatnes pūtējs, Siguldas pūtējs un Līgbašu pūtējs, ko mēs kopā atskanēsim vienu mazu, nelielu skandarbiņu Gunāra Ordulovska maršu. Tātad lūdzu, Līgatnieši, Siguldieši, Limbažnieki. Tas ir priekšējums. Lūdzu, lūdzu, nāciet. Un kamēr viņi nāk, kamēr viņi taisās, es gribu kamēr viņi tur visi nāk, tur no tāluma kaut kur no pagrabiem un no visām ģepšanās tāpām, mēs ar Māri gribam pateikt lielu paldies orķestra diriģentiem. Un tātad mēs saucam ārā orķestra diriģentus un viņa orķestras. Tātad Līgatnes pūtēja orķestras un viņa diriģents Anatolijs Terentjevs. Lūdzu, Anatolij, nakšur! Nāc, mēs gribam pateikt paldies par tādu jauku sadarbību vairāk gadu gadumā. Nu, nav Anatolijs, nu maz aizmūtas kaut kur projām. Nu, Anatolijs. Nav Anatolijs. Nu, tur kaut kur viņš atradīsies. Bet jau vēl pateikt par sadarbību Siguldas pagasta pūtēja orķestram un diriģentam Gintam Kalniņam. Lūdzu, Gint! Gints Kalniņš un Siguldas pūtēja orķestras. Mēs gribam pateikt lielu paldies par sadarbību pūtēja orķestram un Limbažiem, un tas ir tātad Lemes pūtēja orķestra Lemeso ar saviem diriģentiem Māru Lemkenu un Uldis Ezermanis, kur mums viņi ir. Paldies orķestriem! Maza konfektīte! Varbūt, ka visiem tur tik savu. Ceturtais orķestris, un ceturtais orķestris būtu orķestris Ceisis, un tagad mēs vēlam Evija Dāve, nāk priekšā, diriģente. Antiņa, padēļu slāpe. Varbūt Anatolijs izrudēs ir aizskrējis uz kaut kurieni. Anatolijs, ir Anatolijs Līgatne. Super, saimnieks, namsaimnieks, vārma aizsaimnieks. Lūdzu, Anatolij, paldies tev par šiem kopā padarītiem koncertiem. Un paldies Līgatniešiem. Kaut ko arī teiks pirms, jā, kamēr visu kopā. Kopā, jā. Paldies, ka pieskandinājāt Līgatni, Līgatnes kultūras namu. Paldies visiem dalībniekiem, kuriem patīk radīt mūziku, to var just. Bez patikšanas vispār to nevar darīt, nevar izdarīt. Un tad, ja jums patīk, tad arī klausītājiem patīk tā viennozīmīgi ir. Lai jums visiem izdodas nākošās nedēļas skatē rezultāti labi, lai viss izdodas. Un milzīgs paldies parasti tiem lielajiem darba ruķiem, diriģentiem, vadītājiem, kurus jau Jānis Puriņš nosauc, un tad es tā kā ziedus. Vēl vienreiz visiem diriģenti paldies, protams, un viņu visiem orķestriem. Bez jums diriģents nav. Nekas. Un tātad skan Gunāra Ordulovska marš valmērieši, un lai to sāk diriģēt Anatolijs Terentjevs no Limbažu, no Līgatnes. Mums, Anatolij, nāču, aiziet. Mēs mainīsimies, tā kā lielajos dziesmu sākos.
Lūtis ezermalis no limbažiem arī šeit. Oh, nu viet, abi divi limbažnieki diriģēja. Paldies jums visiem liels, ka atnācāt uz, kas to zina, kas nākošais, kad būs jānodzīvo tās 364 dienas līdz nākošajam koncertam, kas notiks šeit Līgatnē. Paldies, ka atnācāt un tagad varam iet ārā baudīt skaistu laiku. Paldies jums liels, uz tikšanos nākošajam pasākumos un koncertam.